Re, viss ēters ir te! Brīvdienās novērota liela vecāku interese par bērnu vakcināciju. Galvaspilsētā tādēļ tika pagarināts vakcinācijas punkta darba laiks, kas atrodas ATA centrā. Jau ziņojām, ka kopš pērnā gada 16. decembra vakcinācijai pret COVID-19 var pieteikt bērnus vecumā no 5 līdz 11 gadiem. Bērnu vakcinācijai ATA centrā šodien sekoja līdzi Ilja Kozins. Marģera bērniem Mārtiņam un Justīnei attiecīgi ir 5 un 7 gadi. Jaunākais iet bērnu dārzā, bet meita skolā. Marģers uzticis vakcīnām un vēlas, lai bērniem nav jāmācās attālināti. Grūti pašam kaut ko strādāt, būt par skolotāju bērnam, taisīt pusdienas, vēl visi ikdienas darbi. Ja, pat tāda lieta kā ārā izbešana vispār var nedomāt. Ja. Marģers ir viens no daudzajiem vecākiem, kuri šodien ATA centrā ieradušies ar saviem bērniem. Poti var dabūt gan pēc iepriekšējā pieraksta, gan bez tā. Daktare Polina Popeiko atzīmē, ka vecāku interese ir liela. Mēs redzam, ka ļoti daudz vecāki nāk ar saviem bērniem, arī bērni ir gatavi vakcinēties, viņi grib būt veseli. Tad nāk pie mums. Kādi 3 vai 4 bērni man šodien bija, kas satraucās vairāk, bet ja viņiem paskaidro sīkāk, kas notiks, viņiem jau drīzāk bail no potes, ka tādas viņi bail no adatām. Tā. Bet ja visu izrunā un parāda, kas un kā, tad viņi arī mierīgi aiziet pēc tam. Atskaitot skaidrošanu, svarīgi, lai ārsts ar bērnu būtu vienā līmenī, tāpēc daktere Popeiko apsēžas viņiem tuvāk. Turklāt ir vēl viena lieta, lai mazie drosminieki lieki nestresoti. Doda mums končis, ņemsi vēl? Paņem končis. Un tev, Justīne, arī. Tētim arī paņems? Pediatram vienmēr kabatā ir končis. Tiešām tas ir vislabākais rīks, kā palīdzēt gan bērniem justies labāk. Arī pieaugušiem mēs diezgan bieži dodam, un tad viņi izelpo un nomierinās, nav vairs tas satraukums. Jā, končis jau gandrīz beidzās šodien. Labi, ka reģistrātoram vēl ir pāris kastas čupa-čupa. Tur kamera kaut kur ir. Paskatieties, kur ir kamera. Viss, tu esi varons. Pasmēdī kamerē. Brici. Jā. Tikmēr pienācis laiks arī Mārtiņam un Justīnai saņemt savu poti. Par tavu drosmi, tu esi drosminīci. Nevienas asariņas nebija, tu esi māra. Bērni sapotēti. Tiksim ārā no ATA centra, tad gan jau būs labāk apetītes končām nekā tagad. Vakcīna bērnu potēšanai pret COVID-19 Eiropas Savienībā un līdz ar to arī Latvijā tika apstiprināta pagājušā gada novembrī. Bērnus no 5 līdz 11 gadiem pret COVID-u jau potē ASV, Kanādā, Izrēlā, kā arī virknē Latīņamerikas un Dienvidaustrumāzijas valstu. Latvijā bērnus potē ar īpaši viņiem domātu Pfizer vakcīnu un no pagājušā gada 16. decembra līdz šim Latvijā pret COVID-19 vakcinēti nedaudz virs 5000 bērnu vecumā no 5 līdz 11 gadiem. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.